Re! Viss ēters ir te! Etno mūzikas grupa Tautumeita šogad izdeva jaunu albumu ar nosaukumu Skreicējuši. Tagad, kad iestājies rudens, grupa izsludina koncertūri. Koncerti vēl izskanēs Alūksnē, Valmierā, Talsos, Liepājā, Rīgā, Jelgavā, Ārdažos un Cēsīs. Bet šorīt Tautumeits pie mums. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Labrīt! Priekš redzēt, nu kādas noskaņas, kādas sajūtas šajā rudenī jums ir? Mēs neļaujam tam rudens sērīgumam un nostaļģijai iezakties. Mēs cenšamies paturpināt to, ko piedzīvojam Skultē šī gada augusta izskaņā un cenšamies šo vasaru turpināt turēt savā sirdīs un arī vest apkārt Latvijai. To zelta rudeni izdodas izbaudīt? Izdodas. Jā. Izdodas. Tiešām, braucot riņķī, tas ir vislabākais veids, kā apskatīties pa autobusu logu. Jā, koncerts Daugavpilī aizvadīts šo sestdienu Alūksnē. Kādas emocijas jūs skatītājiem, klausītājiem cenšaties nodot? No. Visnotaļ dažādas krāšņas, man liekas, to jau visapkārt arī uz mums skatoties var redzēt. Un, jā, es domāju, mums ir ļoti sakrājies pa šiem pēdējiem gadiem, ko dot. Un, mēs ļoti gribam arī ņemt un apmainīties ar enerģijām, un to mēs arī šobrīd daram. Varbūt, Laura, pastāstīt, kā tad šī koncerta programma ir veidota, kas tad izskana? Nu, albums, es pareizi atrodos, pavasarī iznāca aprīlī šķiet. Ja? Vai tur ir tās pavasarīgās, vasarīgās sajūtas, vai tomēr tam rudenim arī to visu tā ļoti labi var pielāgot? Tur ir tāda rudenīga buķete, kurā ir arī ziediņi ar vasarīgām krāsām, pavasarīgām ir arī ziemas saugriežu dziesmas patiesībā, bet nu, latviešu tradicionālā mūzika ir tāda, kas īstenībā aktuāli ir visu cauri gadu. Un arī mēs vasarā atļaujamies dziedēt Ziemassvētku saulgriežu dziesmas, jo tad, kad viņām ir sajūta, mēs patiesībā esam tiešām tāda, varbūt tas ir mūsu sievišķīgais spēks, kad mēs jūtam momentu, tad arī vasarā jānodziedam kaut ko no Kaļadā Ziemassvētku repertuāru un savukārt ziemā dziedam Jāņu dziesmas. Jā, tas es arī piebildīšu, ka, manuprāt, mēs albumā esam ietvērušas arī savas uzskatus par dzīvi un dzīves vērtībām. Mēs tur atdodam godu teicējām, mēs tur dziedam dziesmu rituāls, kaut kas, kas mūs spēcina. Un, manuprāt, turpinām šo te latviskā koda tādu nešanu, varbūt nedaudz jaunās, eksperimentālākās krāsās, bet cenšamies saglabāt to mūsu esencīti. Protams, un koncertos varēs dzirdēt arī no iepriekšējiem albumiem dziesmas, tā kā būs katrai gaumai. Ar citu, vai jums jau ir vīzija, kā jūsu ceļš turpināsies pēc skreitceļa vai būs ar pātrinājumu? Protams. mums ļoti patīk, nejauši šis nosaukums ir atnācis pie mums skreiceļš, un mēs tiešām jūtamies kā uz skreiceļa, tāpēc mēs ļoti kaut kā ticam šai vārdu simboliskajai nozīmē, un tiešām skreiceļš ir. Kas ir tieši sagaidāms, godīgi sakot, nu, varbūt šobrīd par tādām dažām ārzemju tūrēm ir jau zināms, varbūt vedīsim šo skreiceļu ārpus Latvijas. Tiešām kāpsim lidmašīnā un brauksim. Brauksim, jā, tas ir tas, kas ir tāds tiešām zināmāks, bet nu, būs visādi noteikti pārsteigumi. Lidojuma režīms tiks ieslēgts lidmašīnās, bet nu, tālāk tad jau nu gan neklusēs un nesīs to mūsu valsts, to pamatu mūziku arī kaut kur tālāk. Kas šorīt jūsu programmā pie mums? Ko dzirdēsim? Nu, tuvojas tas patriotiskais mēnesis, un mēs dziedāsim mūsu, nu, es teikšu, patriotiskāko dziesmu albumā. Viņa ir ļoti priecīgās noskaņās, saucās Arāiņš, un ir par to, ka izstaigāja svešu zemi, bet nekur neatradu tādu prieku, kā te mājās pie savējiem. Lūdzu, lai skan. Paldies. Kulēģiņi, malēģiņi, visi mani balēliņi, es pa priekšu dziedādām, balēliņi strādādām. Kur bija labs jārājiņš, no maizītes vīrājiņš.
Brīnišķīgi, lai tiešām izdevusies rudens koncertūra, tās turpinājums, un lai tas skreicējuši sadar to pātrinājumu.